Nu, protams, esam priecīgi par uzvaru par 3 punktiem. Jā, un spēles gaitā sākumā noteikti jutām, ka mēs esam kaut kur pārāk arī par Valmieri. Jā, bet katrs trešdaļas, kā mēs nācām laukumā, pirmās 5 minūtes bija kaut kur klupšanas akmens, jā, kur Valmieri uzreiz nāca apakaļ rezultātā gan pēc pirmās trešdaļas, gan pēc otrās trešdaļas. Jā, nu, kaut kas tur ar koncentrēšanos noteikti nebija riktīgi. Bez koncentrēšanās, kas vēl tev kā trenerim nepatika mūsējo vai liepainieku darbībā? Nu, noteikti pirmais jau ir lielais tehniskais brāķis aizsardzībā, jā, jo mēs jau kārtējo spēli ielaižam diezgan daudz vārtus, un jau arī šajā spēlē, ja 9 zaudētu vārtus, es domāju, ka tas ir pietiekami daudz. Jā. Līdz ar to kaut kur, bet es pat nerunāju te, kad ir problēmas kaut kur tieši aizsardzības zonā. Viss sākās ar uzbrukumu zonu, ar tieši uzbrucēja darbību, ja, un pēc tam noteikti tā viss izvēršās arī tajā aizsardzības zonā. Ja, tā kā tā ir noteikti viena no lietām, kas mums noteikti ir jāpiestrādā. Nu, otrā lieta noteikti ir momenta realizācija, ja, jo ceļš pirmajā trešdaļā, nu, katastrofāli bija momenta realizācija, tur mēs varējām aiziet rezultātā plus 3, plus 4 noteikti vadībā, ja, bet tās ir praktiski tās divas lietas, kas mums noteikti ir jāpiestrādā. Vārtsarga nomaiņa, tā bija komandas uzmodrināšanai, jeb sajūta, kad kaut kur vārtsargs sāk zaudēt koncentrēšanos un arī zaudē savu spēli? Nu, gan. Jā, nu, protams, tie metieni bija diezgan sarežģīti un diezgan grūti arī, ko Rimarenko ielaid, jā, bet nu, vārtsargam kaut kādā brīdī arī kaut kur jāpavalk ir. Un tas nenotika, jā, un līdz ar to, protams, arī gan psiholoģiski, lai komanda nedaudz uzvalkās, gan arī tīri, teiksim, spēļu, tādu spēli, ko viņš parādīja, ja, nu, īsti nederēja jau uz to brīdi, ja, un tāpēc nācās nomainīt. Un, nu, savā ziņā arī izvilkām to pilno lozi, ja, jo Mārtiņš tiešām beigas arī mūs arī pavilka, ja, un nevar teikt arī, ka Rimarenko nevilka, ja, protams, bet tas sprīdis bija tāds, kur tiešām prasījās vārtsargmaiņa. Iepriekšējā spēlē līderis bija Kostusevs, šodien pavisam cits spēlētājs Freimans. Tas tev pārsteidz vai tas iepriecina? Nē, noteikti, ka Freimans spēja iemest, un Freimans ir tik aktīvs. Protams, tas nav nekāds pārsteigums, jo to, ko mēs redzam treņos, kā viņš strādā un cik viņš ir aktīvs uz jebkuru divcīņu, uz jebkuru spēli, kas iet uz vārtiem uzbrukuma zonā, ja, ka viņš nedod iespēju elpot nevienam pretiniekam, un arī tad, kad viņš ir ar bumu, viņš spēja realizēt tos. Ja, un protams, ir ļoti arī labs faktors, ja, kad mums nav kur viens, divi līderi, ja, kad mums ir vairāk līderi arī teiksim, pirmā un otrā maiņā, kas var gūt vārtus, ja, un tas mums padara nedaudz spēcīgāks par to. Šodien daudz laika arī bija trešai maiņai, sāc vairāk uzticēties jauniem spēlētājiem. Es pat domāju, ka nebija vairāk. Šoreiz pat varbūt pat mazāk viņiem bija laiks, ja, bet vienkārši, ja toreiz mums nāca Liepājā Ruben pretī, ja, tad te bija, kā saka, lielāka gabarīta varbūt komanda Valmier, ja, jo Rubenai toreiz nebija īsts sastāvs un spēlēja nedaudz tādu mierīgāku floorbolu. Ja, tad, nu, šodien trešie īsti neizturēja to spiedienu un nācās viņus nedaudz ātrāk pat noņemt nost, kā bija paredzēts. Un praktiski mēs bijām paredzējuši spēlēt līdz katras trešdaļas pēdējai 5. minūtē ar trešo maiņu, un tagad mēs praktiski pēdējās 2 trešdaļas jau 10. minūtē noņēmām viņiem darbu nost. Jā, tā kā. Bet, nu, tur ir jauni džeki un tikko praktiski uzsākuši virslīgas gaitas, jā, tā kā viņiem noteikti ir jādod laiks, potenciāls tur ir, es domāju, ka tur viss būs kārtībā.